Tas ir slepkava. Prokuratūra cenšas panākt pretējo, lai soda Breivīgs izciestu cietumā izbūvētā psihiatriskajā dispanserā. Pēdējais vārds pirms sprieduma nolasīšanas tika dots arī Breivīkam. Kad viņš sāka runāt un paust savus labēji radikālos uzskatus, tiesa zāli pameta nogalināto cilvēku tuvinieki. Spriedumu par 77 cilvēku noslepkavošanu un 242 ievainošanu tiesneši nolasīs jūlija beigās vai augustā. Afganistānas drošības dienesti nogalināšu talibu kaujiniekus, kuri pārdrošā uzbrukumā ielauzās viesnīcā Kabulas pievārtē un sagrāba ķīlniekus. Krīze ilga 12 stundas. To laikā dzīvību zaudēja vismaz 20 cilvēki, viņu vidū visi 5 uzbrucēji un daudz civiliedzīvotāji. Talibi paziņojuši, ka uzbrukums viesnīcai izdarīts tāpēc, ka tajā regulāri notiekot amorālas ballītes ar dzeršanu un izklaidēm ar prostitūtām. Afganistānā pēdējo 4 gadu laikā par 40% samazinājies opija magoņa audzēšanas apjoms. To sekmējus drošības situācijas uzlabošanās, magoņa audzēšanas apkarošanas pasākumi un programmas, kas mudina zemniekus audzēt legālas lauksaimniecības kultūras. No Afganistānas nāk 90% no visām opija magonēm pasaulē. Turklāt lielākā daļa ražas tiek novākta nemierīgajā Helmandas provincē. Tā kā talību kaujinieks finansē no narkotiku ieņēmumiem, magoņu audzēšanas kritums ietekmē arī viņu spēju organizēt uzbrukumus. Viens no ASV bagātākajiem cilvēkiem, Lērijs Ellisons, nopircis Havaju salu Lānai. Viņam tagad piederēs 98% salas. Agrāk tā bija slavena ar ananāsu plantācijām, tāpēc joprojām tiek saukta par ananāsu salu. Pēdējos gadu desmitos tur gan galvenokārt attīstās turisms. Darījuma summu neatklāja, taču par salu prasīti 500 līdz 600 miljoni dolāru. Salu pārdevis miljardieris Dēvids Mērdoks, kuram tā piederējas kopš 1985. Gada. Salā pastāvīgi dzīvo aptuveni 3200 cilvēku, bet tik gadu to apmeklē vēl aptuveni 25 tūkstoši. Vietējie iedzīvotāji cer, ka Ellisons ieguldīs līdzekļus salas infrastruktūrā un attīstīs turisma projektus. Ietekmīgais biznesa žurnāls Forbes tehnoloģiju gigantu Oracle īpašnieku Ellisonu atzinis par pasaulē 6. Turīgāko cilvēku ar 36 miljārdus dolāru vērtu bagātību. Karstā laikā jābūt uzmanīgiem arī sēžoties pie autostūras. To apliecina šodien notikusī avārija uz salu tilta. Kadai autovadītājai pēkšņi kļuva slikti, viņa zaudēja samaņu un auto